Mēs esam izveidojuši un piedāvāsim klientiem trīs produktus. Elektrum dabasgāze virtuvei būs produkts, kas būs piemērots tiem klientiem, kuri izmanto dabasgāzi ēdiena gatavošanai. Tie pēc patēriņa ir maza patēriņa klienti, jo viņiem mājās ir gāzes plīts un attiecīgi viņi nekam papildu šo dabasgāzi neizmanto. Divi nākamie produkti elektrum dabasgāzes siltumam un siltumam plus ir produkti, kas ir piemēroti apkures klientiem. Klienti, kuriem mājās ir gāzes apkures katls, kur izmanto dabasgāzi siltumam.